Re! Viss ēters ir te! Ar ziediem rokās un satrauktām sirdīm. Pēc gandrīz gadu ilga pārtraukuma skolas durvis vēra Rīgas Franču liceja audzēkņi. Šī diena ir īpaša ne tikai, lai atkal atgrieztos skolā un sastaptu draugus, bet tieši šodien skola svin savu 100-gadu jubileju. Turpina Madara Līcīte. Plecas pie pleca, ziedu pošķis pie pušķa un pāri visam skolēnu čalas. Tik priecīgi par jauno mācību gadu ir Rīgas Franču liceja audzēkņi. Forši, ka mācības tagad ir klātienē. Varēs labāk visu iemācīties. Ir klātienē? Vai skola ir klātienē? Pēdējā principā divi gadi notika attālināti, kā pietrūks satikt savus čomus. Un tagad visu vasaru mēs gaidīju, ka tagad notiks klātienē. Mācīties gribas? Es nezinu, vai mācīties gribas, bet man liekas ir labāk, ka es mācos tagad klātienē nekā attālināti. Frančola sāks mācīties pirmā gada? Jā. Vai tev nebaid, ka tā ir diezgan grūta? Negluži, nē. Es esmu domājis par krievu un franču, un franču tomēr ir pie sirds tuvāk. Kāpēc? Man ir draugs mammai, kurš ir francūzis. Man ļoti labs atzīmes ir dabaszinībās un franču valodā. Man bija vienreiz doma, kad es varētu būt veterinārs, tāpēc es vairs nezinu. Man ļoti gribas uz skolu. Kāpēc? Tāpēc, ka man masas brīvlaiks jau ir apnicis. Nebija ko darīt? Nebija. Kādi tev mīļākie priekšmeti? Man mīļākie priekšmeti ir matemātika, franču valoda un latviešu valoda. Un tev es domāju, par ko tu gribētu kļūt, kad izaugs liels? Par DJ gribētu. Es negribu vienkārši datorā, tāpēc jo visādas problēmas notiek ar mikrofoniem un kameru. Je trouvais le sens de la vie que je mène et je Šodien skolā ieradušies daudz sveicēji, jo tieši šodien liceja svin savus 100 gadi. Apsveicēju vidū ir gan amatpersonas, gan arī bijušie skolēni. Interesi par franču valodas apguvi ik gadu tikai pieaug. Franču valoda, nu, tas ir kaut kas tāds ekstra. Un, ja tu proti runāt franciski, man liekas, tā ir pievienotā vērtība un mūsdienu sabiedrībā, jo tu vairāk valodas zini, jo labāk tas tev arī pavēr plašākas iespējas nākotnē, gan darba tirgū, gan arī tu vari strādāt citās Eiropas institūcijās. Jo rīt skolēni atgriezīsies skolas solos, viņi tāpat kā viņu pedagoga cer, ka šogad vēl ilgi varēs tikties klātienē, nevis datoru lodziņos, kā aizvadītajos divos mācību gados. 112 skolas audzēkņu skolas durvis šogad vēra pirmo reizi. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.